Daugavpils Universitāte kopā ar Latvijas Zinātņu akadēmiju uzsākusi pavisam jaunu nebijušu tradīciju – akadēmiskos lasījumus pa dažādām tēmām, kad Latvijas akadēmiķi, goda akadēmiķi un zinātnieki iepazīstina ar savu zinātnisko darbību. Viņi brauc šeit, reizi mēnesī Daugavpilī, uz priekšlasījumu ar viņu izvēlētām tēmām. Un atkal mūsu Daugavpils Universitātes zinātnieki līdzīgā veidā piedalīsies Latvijas Zinātņu akadēmijā un kopumā Rīgā vai citās Latvijas vietās notiekošajos šādos te lasījumos. Un es domāju, ka tas ir ļoti pirmkārt tāda laba ideja. Daugavpils Universitātē notikušas jau divas šādas tikšanās. Pirmajā lasījumā uzstājās projekta idejas autore – akadēmiķe Raita Karnīte, bet otrajā ar pētījumu par dabas aizsardzību Latvijā pēdējā simtgadē viesojās Latvijas Zinātņu akadēmijas goda akadēmiķis, publicists un Daugavas ielejas sargs Dainis Īvāns. Būtībā mana dabas zinātniskā publicista darbība sākās tieši šeit, Daugavpilī, 86. Gadā. Un no šīs dabas aizsardzības publicistikas es vairs neesmu ticis vaļā visu mūžu. To man ir devis Daugavpils, un, protams, tā ir mani arī sasaistījusi uz mūžiem ar Daugavu. Jaunākais Daņa Ivāna pētījums par Latvijas dabas aizsardzību apkopots grāmatā Mans zooloģiskais dārzs, kas stāsta ne tikai par Rīgas zoodārzu kā par vietu, kur brīvdienās doties apskatīt dzīvniekus, bet visu pirms kā par zinātniskās pētniecības institūciju. Man bija ārkārtīgi interesanti ar zoodārza vēsturniecēm, es neesmu vienīgais, kas pie šī pētījuma strādāja, izpētīt, kā dzīvoja Rīga pirms 100 gadiem, kā dzīvoja tagadējā Latvijas teritorija un kā šajās visās laiku maiņās, šajās sarežģītās vēstures pagriezienos, cilvēkiem izdevās gan izveidot savu zooloģisko dārzu, gan arī to paturēt. Zinātniskajiem lasījumiem studenti seko ar lielu interesi, jo tie atklāja daudz jauna un noderīga viņu studiju darbam. Es studēju bioloģijas fakultāti un līdz ar to man tas bija ļoti interesanti un es esmu droši, ka tas man arī noderēs turpmāk, jo tā informācija bija ne tikai par dzīvniekiem, bet arī kā bioloģija var būt saistīta ar kultūru vēsturi. Daugavpils Universitātes sadarbība ar Latvijas Zinātņu akadēmiju vērtē kā interesantu un nepieciešamu, jo tā ir vēl viena iespēja universitātes zinātniekiem savus pētījumus nodot plašākai sabiedrībai. Tas nav kāds finansēts projekts, tas ir drīzāk mūsu labas gribas iniciatīvas un šis projekts turpināsies visu šo gadu un tālāk satīsimies, es domāju, ka tam turpinājums būs, jo ideja ir ļoti laba. Tādā veidā mēs varam pastāstīt plašākai sabiedrībai par to, ko mēs darām, kādi ir mūsu sasniegumi, pētījumu rezultāti un arī skaidrot to, cik tas ir nepieciešams un svarīgs.